Re! Viss ēters ir te! Un šobrīd mēs paskatīsimies nedaudz uz vēsturi, nedaudz uz šodienu, bet principā tas būs stāsts par lasīšanu. 2010. gada 8. martā Zvaigzne ABC izdeva pirmo e-grāmatu latviešu valodā. Lorenca Frīmena un Jura Rubeņa darbu krīzes iespējas meditācija kā dzīves līdzsvarošanas māksla. Šomēnes e-grāmatai aprit jau 10 gadu jubileja. Tas nozīmē, ka ik viens interneta lietotājs var iegādāties un lasīt jaunas grāmatas, neizejot no mājām. Pietiek, ja lietojat internetu un jūsu rīcībā ir dators vai telefons. Jā, bet kam tad lasītāji e-vidē dot priekšroku? Un kas vispār ir māconis par to nākamajā sižetā? Mājaslapā zvaigzne.lv uzreiz pirmajā lapā skatoties tieši pretī mums ir arī sadaļa e-grāmatas. Klikšķinam uz šīs te sadaļas un mēs redzam visas Zvaigzne ABC piedāvātās e-grāmatas un tās šobrīd ir vairāk nekā 1600. Populārākie žanri ir dāmu literatūra, romantiska romāna, krimināla literatūra. Tā noteikti ir arī biznesa literatūra, ko cilvēki ļoti labprāt iegādājas, tāpēc kā cilvēki sēž ilgas stundas lidostā, piemēram, un e-grāmata īsina laiku, kas mums ir jāpavada dīkstāvē. Varam lasīt datorā, varam lasīt planšetdatorā, varam lasīt arī mobilajā tālrunī. Tātad viens fails izmantojam dažādos veidos, tā kā tas mums ir nepieciešams. Kopš šī gada 13. marta, kad valstī tika izsludināta ārkārtas situācija, mēs esam atvēruši vairāk nekā 300 mācību materiālus, kas ir paredzēti digitālajai lietošanai skolām bez maksas. Un šo piekļuvi jebkuram lietotājam mēs dodam līdz 30. jūnijam. Adresīti mācones.zvaigzne.lv reģistrējamies, ieejam savā kontā, un visi šie 300 plus materiāli ir uzreiz mums pieejami. Mācību e-grāmatas, darba būtnīcas, metodiskie materiāli skolotājiem, tas viss ir šeit uzreiz redzams. Nosaki skaitli, kas atbilst vienas rūtiņas garumam. Šobrīd ļoti aktuāla un populāra vietne ir 3td.lv. Tā ir valsts atbalstīta sistēma, un šobrīd jebkurš pašvaldības publiskās bibliotekas lietotājs, kurš ir reģistrējies šajā sistēmā, var izmantot vairāk nekā 300 e-grāmatu lasīšanai bez maksas. Pēdējās dienās šī sistēma ir kļuvusi ārkārtīgi populāra. Mēs saņemam ziņas, ka katru dienu reģistrējas vairāk nekā 200 lietotāju. Tas ir fantastiski. Kas atliek cilvēkam? Atkal tikai reģistrēties sistēmā, izvēlēties lasāmo e-grāmatu. Arī šī sistēma ir tieši saistē. Tātad atliek cilvēkam būt tikai interneta pieslēgumam un droši lasīt datorā, planšetdatorā vai savā vietā runai. Elektroniskā grāmata ir ērtībām ceļojot, iespējas tehnoloģiskās. Tu vari aptumšot ekrānu, tas nozīmē, ka tu vakarā vari lasīt, netraucējot tur ģimenes locekļus. Ir iespēja palielināt burtus, kas nozīmē, ka cilvēki ar vājāku redzi var izmantot šo iespēju. Protams, ir cilvēki, un es esmu pie tiem, kas vienmēr tiklīdz būs iespēja ņemt parasto grāmatu. Bet šīs abas grāmatu formas var ļoti labi sadzīvot paralēli. Un grāmatskapis mājās ir arī tāds komforta un ērtības lieta, tāpat kā planšete, kurā tu vari salikt tūkstošiem grāmatu un tā neaizņem vietu. Tu vari ceļot ar savu grāmatplauktu, pat ar milzīgu bibliotēku, no vienas valsts uz otru. Dažu klikšķu attālumā vienmēr tev ir grāmata, vienmēr tev ir iespēja lasīt.